Nu tā. Šodien parunāsim par ūdeni. Redziet, es lietoju mangaļu minerālu ūdeni. Ļoti garšīgs un veselīgs galvenais. Nav arī pārāk dārgs. Cilvēki, atcerieties, jums ir katru dienu jādzer ūdens. Katru dienu ir jāizdzer vismaz 2 litri ūdens, un tas neskaitās tēja, kafija vai kas tīrs ūdens. Jums ir jātīra savs organisms, jātīra savs gars, jātīra savs prāts. Jātīra savs prāts.